Esiet sveicināti piekdienas raidījumā. Šovakar vēlamies jums parādīt šādus sižetus. Kurzemes reģiona mūzikas olimpiāda, vokālās mūzikas konkursa balsis 2016 atlase. Lauksaimniekiem grūti prognozēt ziemāju ražu. Talsu pamatskolā notika mūzikas olimpiāde, uz kuru bija ieradušies jaunieši, lai ne tikai parādītu savas teorētiskās zināšanas mūzikā, bet arī prezentētu savus orģinālu darbus olimpiādas žūrijai. Olimpiādē piedalījās jaunieši no Kurzemes reģiona. Ir ierasts, ka olimpiādes skolā notiek eksaktajās zinātnēs, dabaszinībās, literatūrā un citos priekšmetos, tad kāpēc, lai nebūtu mūzikas olimpiāde? Kā jau pārbaudījumiem pienākas, ir vairākas daļas, tā arī šoreiz. Jauniešiem diena sākas ar teorētisko daļu, kurā bija uzdevumi mūzikas teorijā, klausīšanās un analizēšana, bija jāparāda, cik labi pārzina nošu, lasīšanu un solfedžo, kā arī ritmizēšanu. Praktiskā daļa sastāvēja no oriģināla darba un tautas dziesmas izpildīšanas. Oriģināla darbos gan dziedāja, gan spēlēja, gan vizuāli demonstrēja to, kā mūzika tiek izjusta. Kāpēc tad mūzikas priekšmetam ir, kā saka, jābūt apbīžotam? Citos priekšmetos ir olimpiādes, lai gan šī ir ļoti jauna olimpiāda, bet tomēr es uzskatu, ka tā ir ļoti vajadzīga. Un sevišķi ir iespēja parādīt savu talantu, savu zināšanas un tam līdzīgi. Tā viņu atdeve un sirsnība un tā daudzpusība, tā tiešām ļoti iedvesmo, un mēs visi šo darbu darām tiešām ar tādu tīru sirdsapziņu, tas ir mūsu tāds brīvā laika darbs, kas mums rada lielu prieku. Un tad vēl viņiem būs tautdziesmu dziedāšana, kur viņi parādīs tā kā vokālās prasmes un arī prasmi tātad interpretēt tautdziesmu. Un bērni, kuri var piedalīties, tie ir visi, kas mīl mūziku, un kuri, protams, var parādīt savas prasmes. Tie gan ir mūzikas skolas bērni, gan bērni, kas mācās mūziku padziļināti, gan vienkārši tie, kas apgūst divreiz nedēļā mūzikas stundās tradicionālā skolā. Tādu vairāk radošo pusi apgūst mājās, jo man patīk viss darīt pēc dzirdes, nevis pēc teorijas lapām. Un tad laikam jau, ja tā skatās, tad tur kaut 50% mūzikas skola, 40% pašdarbs un 10% vēl skola. Dalībniekiem bija arī jāizpilda oriģināla dziesma olimpiādas praktiskajā daļā, kurā skolēni varēja brīvi izpausties. Skolēni bija izvēlējušies dažādas kompozīcijas, ar kuru vēlējās sevi pierādīt no labākās puses. Protams, mēs vērtējam, lai, protams, atbilst noskaņai, lai ir mūzikā saturs, lai arī pieraksts, un, protams, arī izpildījums, bet tur jūs arī es domāju, ka jūs piekrītat, ka visi priekšnesumi bija ļoti labā līmenī. Pastās par savu to skaņdarbu, ko tu izpildīji tagad orģināla daļā. Šis skaņdarbs man bija domāts uz Ziemassvētku koncertu, kad mums mūzikas skolā bija kompozīcijas klasē, bija koncerts. Un to es biju rakstījis tieši šo koncertu. Un tagad kaut kā mēs skolotā izdomājam, ka šo varētu arī olimpiādē izpildīt. Es jau sen gribēju uztaisīt darbu kopā ar savu draugu, kurš taisis vairāk vai mazāk visu datoru stilā. Ar nedzīviem instrumentiem. Es esmu atkal vairāk tāds klasiskais, kas visu pie klavieriem un parastajiem instrumentiem. Es gribēju redzēt, kas sanāks, kad mēs veidosim darbu kopā. Un tad es uzrakstīju to darbu tādu uz saviem instrumentiem, un viņš pārlika to visu datorā, un tad jau redzējāt, kā sanāca. Man tas šai patīk. Tu biji vienīgā ar šādu vizuālo darbu. Kā tev liekas, kā to vērtēsi? Par to es baidos patiesībā, jo tāpēc sejām likās, ka varētu neaiziet, bet tas jau man neapturēs no tā, ko es gribu darīt, jo es to daru priekš sevis, ne priekš citiem. Tāpēc par to, ka mazā un pasaule liela un kalni lidošana. Tāpēc, ka es tā jūtos, man personīgi visu mūžu ir bijusi liela nepārliecība par sevi. Tas ir arī tas, kas man attur būt no
no kaut kā lielāka, jo es baidos no skatuves. Un tāpēc man ir labi, ka man ir cilvēki apkārt, tīpaši mans draugs, kas man atbalsta un palīdz man uzkāpt uz skatuves un kaut ko darīt. Kurzemes reģiona mūzikas olimpiādē skolēni piedalījās divās vecuma grupās. Jaunākajā vecuma grupā piedalījās 12 skolēni, savukārt vecākajā skolēnu grupā 3 skolēni. Un piedalās dažādi vecumi. Un mēs dalām, mums ir jaunākā grupa un vecākā grupa. Nu, jaunākā grupa tiek pārstāvēta visvairāk, visaktīvāk. Un tālāk mēs trīs izvirsīsim. Gan no jaunākās grupas, gan no vecākās grupas, kas tālāk dosies uz Rīgas finālu. Un tad tie, kas finālā iegūs labākos rezultātus, dosies uz starptautisko olimpiādu, kas šogad būs Viļņā. Tā kā olimpiāda pieņem mērus. Sākotnēji olimpiāda notiek skolas, tad reģionālā, valsts un pat starptautiskā līmenī. No olimpiādas, kas notika Talsos, tālāk uz valsts pārbaudījumu tiek 3 jaunieši. Kurzemes novada skolēnu mūzikas olimpiādē pirmo vietu ieguva arī talsinieks Dāvids Krists Balodis. Simona Antaļka, Baiba Demberga, Krists Rudaks, Talsu televīzija. Talsu novada bērnu un jauniešu centrā notika pirmā šī konkursa atlases kārta, kurā dalību un priekšnesumu sniedza 10 kolektīvi. Dažāda vecuma bērnu un jauniešu piekdienas rītā kāpa uz skatuves, lai parādītu sagatavotos 3 muzikālos priekšnesumus. Konkursa dalībnieki iedalījās 3 vecuma grupās. Pirmā 4. Klašu grupā piedalījās 6 ansambļi no Talsu sākumskolas, Lībaka sākumskolas, Talsu pamatskolas, Laucienas Dursupas pamatskolas, Talsu 2. Vidusskolas un Lībaka sākumskolas. Vecuma grupā no 5. līdz 9. klasē piedalījās Pūņu pamatskola, Laucienas Dursupas pamatskola, Talsu pamatskolas ansamblis, kā arī 10. 12. Klašu grupā piedalījās viens vokālais ansamblis no Dundagas. Kā informēja pirmās kārtas organizatori, šogad dalībnieku skaits ir mazāks kā citus gadus. Taču pirmo reizi konkursa žūrijā bija pieaicināta Tukuma Engurs un Jautpils novada mūzikas metodiskās apvienības vadītāja. Jāsaka, ka es esmu pirmo reizi šajā pusē. Un man prieks ir par to, kad ir bērni ļoti ar prieku muzicē un patīkam redzēt tādu ļoti jauki, ka tas tādu. Un ir liekas, ka diezgan labā konkurencē notiek un tad būs grūti izvēlēties labākos. Konkursa nosacījumi nosaka, ka vokālajā ansambļa konkursā uzstājas akustiskā veidā, neizmantojot skaņu pastiprinošas iekārtas. Pavadījumam var izmantot tikai akustiskos instrumentus, kurus arī šajā konkursa kartā dalībnieki izmantoja. Pavadījumu var spēlēt kolektīvu vadītājs. Lai piedalītos konkursa ansamblim ir jādzied viena sava kultūrvēsturiskā novada latviešu tautas dziesma a capella unisonā vai divas brīvas izvēles dziesmas, no kurām viena ir latviešu autora orģināla dziesma vai tautas dziesmas apdara. Ieteicams izvēlētajās dziesmās iekļaut solista dziedājumu. Kas ir tie kritērija, ko vērtē konkursa žūrī, jautājām vienai no žūrijas pārstāvēm. Tehniskais sniegums, tas ir to, ko bērni nodzied no tas, kas notīs rakstīts ir. Un tad ir arī to, kā viņi skaisti sev parāda mākslinieciskā veidā. Un protams, kāda odziņa, kas ir arī varbūt kāds instruments īpašs. Un, protams, arī ļoti liels prieks bija par to, ka puisi bija sakomponējis dziesmu un pats arī piedalījās šajā priekšnesumā. Ļoti patīkami. Pēc visa priekšnesuma noskatīšanās un žūrijas apspriedes tika lemts, ka uz nākamo Kurzemes mēro konkursu kārtu uz Liepāju dosies Laucienas Dursupas pamatskolas apvienotais 1. 4. Klašu ansamblis un 5. 9. Klašu ansamblis, Lībaka sākumskolas 2. 4. Klašu zēnu ansamblis un Talsu pamatskolas 5. 9. Klašu meiteņu ansamblis. Pēc žūrijas iespaidiem viņu vēlējās, kaut ansambļu dalībnieki būtu jūtušies mazliet drošāki, kāpjot uz skatuves. Vēlējos varbūt drošāks izpildījums, lai būtu drusiņi, varbūt bērni nobijušies un tā liekas varbūt vairāk atraisīties un parādīt sevi, ka tiešām viņi jauki māk dziedāt malaču viņu bija. Lielā gārā izaugusi vidībām, un liepa purie.
Šī konkursa organizatori ir Valsts izglītības satura centrs sadarbībā ar pašvaldībām un izglītības iestādēm. Konkursa atlasē ielūkojās arī Kristīna Freimani, Krists Rudaks, Tals un Tulumīzi. Centrālās statistikas pārvalde nākus klajā ar paziņojumu, ka pērnu graudu kopreža ir sasniegusi augstākos rādītājus Latvijas vēsturē. Lai arī Kurzemes puses graudu kopja atzīst, ka ziemā ir pārziemojuši labi, ir bažas par kailsalu, kas var būt skietekme metražu. Līdzšinējie laikapstākļi ziemā ir ražai bijuši labvēlīgi, taču lauksaimniekus uztrauc iespējami ilgstoši kailsals, kura dēļ 2014. Gadā Latvijā graudkopjiem nācās pārsēt līdz pat 80% ziemāju. Lai gan Kurzemes pusi kailsals skāra vismazāk, jo zemi klāja sniega sega, tomēr arī mūsu puses zemnieks uztrauc risks, ka ziema vēl nav galā, un bez sniega apstākļos pie temperatūras mīnus 15 grādi augi tiks izcilāti un labību var nākties pārsēt. Nu, mēs laikam iekritām to laimīgo sarakstā 13. Gads, tas bija 13. Gads ziema, kad visapkārt izsalu ziemāju un gandrīz 100%, un mums uzkrita sniedziņš. Mēs nepārsējām nevienu lauku, jo bija, nu, mums pasargāja sniegs. Tā kā tenī ziemā, kad ir sniegs, tad lauksaimniekam ir prāts mierīgāks, jo sniedziņš pasargā visus sējumus, bet kailsali nodara lielas postījums, kad ir pat lielākā daļa no laukiem jāpārsēja. Man ir bijis, pēdējos gadus nav, jo tie laika apstākļi tādi nav, bet nu, man ir bijis, ka pavasarī es spiestu pārsēt. Es esmu pārsējis rapsi, es esmu pārsējis arī kviešus, bet nu, šogad neizskatās, kad būs jāpārsēj, jo tad jau ir nu, lielai pusē jāizkrīt, lai pārsēt. Jo, diemžēl, mums jau nav tā, ka tas būtu viena lauka mala, ka tu vari pārsēt. Viņš pleķains vai nu tev viss lauks, vai tā kā pārsēšana tā jau ir tad, kad nu galīgi tur vairs nav nekā. Lai kailsala gadījumā mazinātu finansiālo zaudējumu risku, kopš 2012. Gada lauksaimniekiem ir iespēja sējumā apdrošināt, taču ne visi graudkopi to var atļauties, jo vidēji par vienu hektāru rapsi jāmaksā ap 100 eiro. Zemnieku saimniecībā jaunsrauti kopējās sējuma platības ir 280 hektāri, un saimnieki teju katru gadu cenšas atvēlēt līdzekļus sējumu apdrošināšanai. Apdrošina rapsi, apdrošina ziemas kviešus, jo nu, tas ir tā kā tā drošības pilvens, ja nu kas, bet ļoti svarīgi ir izvēlēties pareizu sēklas materiālu. Tad ir svarīgi iesēt ziemāju laicīgi, lai pavasarī jau būtu, nu, lai ziemu izziemot labi sacerojas, ir jāpamēslo, ja iedod rudenī mēslojumu, tad ziemājiem ir daudz lielāk spēks izturēt grūto ziemu un pavasarī ātrāk atkal sāk ataugt. Nu, ir daudz tādas lietas, kas ir agronomiski pareizi jāizdara, lai tam ziemājam būtu vieglāk izziemot. Lauku atbalsta dienestā ir iespēja gūt atbalsta apdrošināšanas polišu izdevumu sekšanai 65% apmērā. Pagājušajā gadā uz to bija pieteikušies aptuveni 30 lauksaimnieki. Ja iepriekš šo polišu izdevumu sedza valsts, tad no šī gada atbalstu sniedz Eiropas Savienība. Lai saņemtu šo atbalstu, apdrošināšanas polisē obligāti ir jābūt paredzētam tādam nosacījumam, ko es tās teikšu, kas līdz šim iepriekšējā gadā nebija obligāts. Tātad polisē ir jābūt paredzētam, ka apdrošināšana, ja tā var teikt, sāk darboties, ja, tad, ja ir zaudējumi ne mazāk kā 30% no vidējās ražas. Šī vidējā raža tiek rēķināta par iepriekšējiem 3 gadiem. Talsu un novadā no kopējām graudaugu platībām 70% ir ziemāji, un kā informēja lauka atbalsta dienests, ar katru gadu uz platību maksājumiem tiek pieteiktas arvien vairāk platības, taču vien turīgākie graudkopji izvēlas sējumus apdrošināt. Daļa lauksaimnieku darbojas pēc agronomiskajām zināšanām un paļaujas uz labvēlīgiem laikapstākļiem. Zemniekam viss tas biznes 50% no dabas, kā tas Dieviņš mums palīdzēs, tā būs. Baiba Demberga, Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Šovakar tas arī viss. Paldies, ka skatījāties. Uz tikšanos!